Re, viss ēters ir te! Jau pēc diviem mēnešiem daudzi no mums pieplaks televizoru ekrānam, lai aizturētu elpu sekotu līdzi mūsu sportistu startiem Pekinas olimpiskajās spēlēs. Bet vēl pirms viņiem savu varēšanu olimpiskajās trasēs pierādīs latviešu uzņēmuma V-Build Parks puiši. Ar viņu rokām taps freestyle slēpošanas un snowboard trases. Un tas latviešiem nav pirmais šāda līmeņa izaicinājums. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Sniega meistaram Jānim Jansonam ziema ir karstākais darba laiks. Panorāmai viņi izdodas pārķert lidostā, jo šodien Jānis dodas uz Somiju pievienoties savai komandai kārtējā slēpošanas un snowboard freestyle jeb slopestyle parka izveidei. Bet janvāra sākumā viņi dosies uz Ķīnu būvēt īpašu trasi Pekinas ziemas olimpisko spēļu vajadzībām. Trasa būs ļoti interesanta, viņai tiks pieliks klāts vēsturisks aspekts. Caur trasi apmēram 200-300 metru garumā virsies tā kā Ķīnas mūra efekts, kurš ir no sniega. Un tad sešas platformas, uz katras platformas vairāk elementi, lai no tie pasaules labākie atlēti spētu izvēlēties savu līniju un parādīt iesnešiem, ko viņi prot. Jā. Jānim un viņu komandai šis nav pirmais olimpiskais izaicinājums. Pirms 4 gadiem viņi kopā ar vācu partneriem būvēja arī Pchonšanas ziemas olimpisko spēļu trasi. 16. Gadā pierādījām sevi pasaules kausa būvniecībā. Viņi ļoti traki pabeidzām pāris stundas pirms treniņiem, strādājot garas dienas. Bet izdevās un automātiski tika iespējas dot būvēt spēles, kur nebija nevienā plānā pievilkt vai kaut ko kļūdīties, tā kā viss izdevās labi. Taču viss sākās pirms aptuveni 20 gadiem. Grupiņa vietējo pusauģu gumijas zābakos un sētnieku sniega lāpstām rokās Žagarkalnā izveidoja paši sev sniega trasi. No gadu pa gadam Žagarkalns, Slaps parks, citi kalni Latvijā, Baltija, Eiropā. Tā ir sanācis, kad esam nospecializējuši šie šaurajā nišā, bet strādājam jau augstā līmenī. Ekipējums un projektu mērogi šobrīd ir pavisam citā līmenī. Un tāpat pieauguši arī izaicinājumi, kas jāpārvar. Tagad viss aprīkojums ir kā drīzāk uz alpīnista pusi, jo apstākļi var būt līdz mīnus 30 naktsmaiņa vētra, piemēram. Bet, tur nezinu, olimpiskajai raidkomitejas neinteresē, vai ne? Viņiem ir 8 no rīta aiziet tiešai visā pasaulē. Tātad. Ar kādiem augstākļiem jābūt galā. Un visam jābūt izdarītam nevien termiņos, bet arī visaugstākajā līmenī. Ja braucējs kļūdās savas vainas dēļ, nokrīt vai ne, un izstājās, nu ko mēs varam neko? Bet ja viņš nokritīs dēļ tā, ka būs slēdājuma trase vai kaut kādi kukuržņi uz uzmetieniem, kad viņš nāk ar 100 km/h, tas taču nav okay. Tātad viss trase beigās tiek nopulēta ar īpašām sniega lāpstām, lai būtu gluts. Tā kā ēdam galds. Sniega meistariem kalendārs aizpildīts arī pēc olimpiskajām spēlēm. Nākamgad paredzēts būvēt trasi snowboard pasaules kausam Grūzijā, bet 2023. Gadā pasaules čempionātam. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.